Latvijas Nacionālais mākslas muzejs nu pat kā saņēma ziedojumu no fonda Latvijas Nacionālā mākslas muzeja amerikāņu draugi. Daļa no 18. Gadsimtā Augsburgā veidotās servīzes. Saņemties sudraba mērķis strauki ir veidot atbilstoši agrīnā klasicisma stilam. Vēl te Augsburgas meistari sudraba kaļi tika uzskatīti par vieniem no labākajiem Eiropā, un vēl te viņiem tika pasūtīti šīs servīzes. Un, protams, kad šādas mākslinieciskas vērtības priekšmeti, kas arī, kuriem ir liela šī vēsturiskā slodze, jo viņi arī ir domāti Rīgai, mēs varam stāstīt arī par šo vēsturi. Lai gan mērķis trauks sākotnēji veidot lietošanai Latvijā, to ceļš pa pasauli ir bijis plašāks. Mērķis trauki kopā ar visu servīzi ieradās Latvijā 1784. Gadā, kad ģenerāla gubernators bija Džons Brauns. Viņš arī bija iniciators tam, ka mērķis trauki tika uzskaitīti ļoti skrupulozā sarakstā, kurš ir saglabājies līdz mūsdienām. Bet 1797. Gadā, kad mainījās vara, viņi tika sūtīti prom, un kopš tās reizes par šiem traukiem nav informācijas. Līdz pat 1925. Gadam, kad daži atsevišķi trauki, Terīne svečturi parādās Amsterdamā izsolē. Servīzi veidojuši dažādi elementi, tostarp dzesējumie trauki, svečturi, šķīvji un citi priekšmeti, kuru kopējais svars bijis ap 500 kg. Tā bija paredzēta lietošanai 40 cilvēkiem. Protams, muzejs būtu ieinteresēts iegūt vēl kādu priekšmetu no šīs servīzes, bet no mums ir jāsaprot, ka tie ir ļoti finansiāli liela ieguldījuma, lai šādus priekšmetus nopirkt, bet, ja būtu iespēja, mēs tiešām būtu par to laimīgi un priecīgi. Trauki izvietot pastāvīgā ekspozīcijā Rīgas biržas Makarta zālē, un ikvienam interesentam ir iespēja doties tos aplūkot. Un Zvejniec un Andris Sarma, Latvijas televīzija.